Kā zaldāts iedzina nāvi riekstā. Lasa Aija Pelīte. Senos laikos zaldātiem vajadzēja ilgdienēt. Jauns aizgāja zaldātos un mājās pārnāca sirms un līks. Daudz arī nemaz nepārnāca. Reiz vienu zaldātu palaiž uz mājām. Viņš tālo ceļu iet kājām. Augsts laiks. Zaldāts iet un iet. Vienā vietā viņš redz, ka uz akmens sēž kāds vec vīriņš, pavisam nosals un dreb vien. Zaldāts sauc veco līdzi. Vecais saka, ka viņam salst. Dreb un salst un neceļas no akmens augšā. Zaldāts pieiet pie vecā vīriņa, novelk savu lodēm caušauto zaldāta mēteli un dod to vecītim. Še vecīt, viņš saka, man vēl tik dikti nesalst, es vēl varu izturēt. Vecīts sasildās un aicina zaldātu pie sevis. Abi iet tādu gabaliņu. Tad vecīts saka zaldātam, tā kā tu biji labs pret mani, tad arī es tev palīdzēšu. Redzi, es esmu nāve, tevi es neaiztikšu. Tu varēsi iet ārstēt slimos. Es iešu tev līdzi, bet būšu redzams tikai tev. Ja es pie slimā gults stāvēšu kaigalī, tad tu varēsi dot slimniekam kādas zāles vien gribēsi, viņš izveseļosies. Bet, ja es būšu gultas galgalī, tad nekādas zāles nepalīdzēs, slimajam jāmirst. Zaldāts iet tālāk. Ieiet kādās mājās, tur visi noskumuši. Slims mājas saimnieks, neviens dakters nelīdz. Zaldāts ieiet slimnieku istabā, paskatās un redz, ka večuks ar viņa mēteli stāv pie slimnieka gultas kaigaļa. Tad zaldāts pasauc saimniecu un lūdz, lai atnes glāzi skaidru ūdens. Ūdenī viņš joka pēc iepūš un tad dod izdzert slimniekam. Tikko slimais izdzer ūdeni, tas tūliņ ir vesels, un ceļas no gultas augšā. Brīnumu dakteri labi apdāvina, pamielo un dod nakts mājas. Vēsts par zaldāta ārstēšanas spējām izplatās tālu jo tālu. Pie viņa brauc slimnieki no visām zemes malām. Daudzus viņš izdziedē. Reiz zaldātu grib aizvest tālu projām pie grūti saslimuša vīra. Zaldāts brauc ar. Jo tālāk brauc, jo vairāk viņam vieta liekas pazīstam. Beidzot, viņš atjēdzas, ka brauc uz tēvu māju. Kā tad? Iebrauc tēva sētā. Tur viņu neviens nepazīst, jo arī viņš jau kļuvis sirms. Zaldāts ieiet istabā un tūliņi redz, ka vecais tēvs galīgi izdēdējis guļ uz miršanu. Tēva gults galgalī viņš pamana veco vīriņu. Ko nu lai dara? Zaldāts grib tēvu glābt, lai tur vai kas. Viņš paaicina veco vīreli laukā pastaigāties. Iet abi gar ezera malu. Zaldāts izņem no kabats rieksta čaumalu un pūšta iekšā. Vīrels skatās un brīnās. Tik smuku spēli viņš vēl nav dzirdējis. Tīri gribētos iemācīties. Zaldāts saka, ka to jau varot itin viegli. Lai tikai ielienot čaumalā iekšā, gan tad iemācīšoties. Vīrels tūliņ pārverš pa blusu un ielien riekstā. Kā nu blusa ir riekstā, tā zaldāts ar sērkociņu galu aizbāž caurumu riekstu čaumalā, un tā nāve palika tur iekšā. Zaldāts aiziet pie tēva, iedod viņam zāles, un tēvs tūliņ atveseļojas. Riekstu ar nāvi zaldāts glabā rūpīgi kabatā. Nu viņš var visus slimniekus izārstēt, neviens vairs nemirst. Zaldāts vēl aprecas viss, sievu gan dabū tādu zinkārīgu cilvēciņu. Reiz tā tīra zaldāta kabatas ierauga riekstu un pārkož pušu. Izlēc maza blusiņa un lēkā, nu atkal nāve ir palaista vaļā. Tūliņ nomirst zaldāta tēvs, un brīdi vēlāk arī pats zaldāts. Aiz dusmām kādu nāvi pļauj daudzus bez kādas žēlstības, kamēr viņai apnīk. Pēc tam
cilvēki miruši kā parasti.